Bērnu mutes dobumu kopšanu jau sāk no pirmā zobu parādīšanas brīža. Šādam mērķim derēs bērnu zobu pastas. Sākot no 3 gadu vecuma, bērniem var izmantot bērnu aromatizētās zobu pastas ar lielu flora saturu. Zobu veselību var ietekmēt daudzi faktori, piemēram, aplikums, kas pakāpeniski bojā zobus. Vēl viena kaite, kurai ir pakļauti visi Latvijas iedzīvotāji neatkarīgi no vecuma, ir flora trūkums. Tāpēc ļoti svarīgi mutes dobumu kopt ar kvalitatīviem un pareizi piemeklētiem higiēnas līdzekļiem. Mēs esam firmā KMIK, kas nodarbojās ar zobārstniecības preču un mutes higiēnas preču vairumtirdzniecību un mazumtirdzniecību. Tātad galvenais produkts, ko mēs pārstāvam mutes higiēnas jomā, ir firma Dentite no Spānijas. Šeit ir produkti gan ikdienas lietošanai, gan dažādām problēmām, kuras var ārstēt ar šo te zobpastu un mutes kalojumu līdzekļu palīdzību. Ārstnieciskā produkcija Dentite spēj palīdzēt pie daudzām mutes dobuma saslimšanām. Parodontīta ārstēšanai derēs sērija Perioid, kas lieliski dezinficē un ārstē smaganu saslimšanas. Daudzi cilvēki, piemēram, kas sirkst no diabēta, bieži sūdzas par sausuma sajūtu mutē. Tam speciāli ir izstrādāta sērija, kas palīdz atrisināt šo problēmu. Ir pieejamas dažādas zobu pastas jutīgiem zobiem, īpaša produkcija vecāka gadu gājuma cilvēkiem, kā arī līdzekļi svaigai elpai. Tiem, kas nesā breketes vai citas ortodontiskās konstrukcijas, derēs specializēta līnija ortodontika. Tiek piedāvātas specializētas zobu birstes. Visas ārstnieciskās pastas praktiski ir domātas lietot vienu mēnesi vai vienu iepakojumu, kas apmēram tā arī ir izrēķināts, ka viņš ir vienam mēnesim. Pēc tam parasti pāriet, ja nav citādāk norīkojis ārsts, ir pāriet uz ikdienas pastām. Visas zobu pastas var iegādāties lielajās stomatoloģijas klinikās un firmas KMIK veikalā. Firma piedāvā stomatoloģiskās iekārtas un dažādu zobārstniecības klīniku medicīnisko inventāru, kas ir izstrādāts saskaņā ar mūsdienu tehnoloģijām.